Festivāls konference Ment Ljubljana ir lielākā mūzikas platforma Balkānu reģionā, kurā tiekas ne tikai mūziķi, bet arī producenti un koncertu rīkotāji. Tas ir sava veida mūzikas grupu tirgus. Un īpaša vieta tajā atvēlēta Baltijas valstu pārstāvjiem. Tādēļ saprotams, ka programmā ir lasāmi arī Latvijas grupu nosaukumi. Kopskaitā ir 77 mūziķi, kas piedalās un 12 no tiem ir no Baltijas valstīm. No katras Baltijas valsts ir 4 mūziķi, kas pārstāv savu valsti, kā arī ir 35 delegāti no Baltijas valstīm šeit uz vietas. Festivāls ir platforma dažādu žanru mūziķiem, tomēr pārsvarā tās ir alternatīvās grupas. Par to liecina arī Latvijas pārstāvniecība. Elektroniskās mūzikas projekts Bel Tempo, post-rockeri Nesen, art-rocka duets Perestroika un eksperimentālā avangarda mūziķa Elizabete Balčus, kurai dalība šādos mūzikas tirgos ir bijis nozīmīgs karjeras tramplīns. Man ir izveidojušies diezgan lielisks sadarbības. Es esmu bijusi tūrēs Kanādā un Taivānā un Japānā, un man ir caur šiem šaukies festivāliem es atradus booking aģenti un arī atradusi savu leiblu Kanādā, tā kā tas, jā, man tas ir pavērst tiešām daudz iespējas. Savukārt grupai Perestroika tā ir pirmā šāda veida pieredze. Mūsos redz, man liekas, potenciālu uz ārzemju tirgumu, jo tā mūzika un arī mans kolēģis Otmārs, kurš ir dziedātājs grupā, viņš ir Viņam angļu valoda ir aptuveni tādā pašā līmenī kā latviešu valoda. Man liekas, tur ir liela daļa, tā kā, jo tās lirikas, viņas neskan pēc latvietas mēģina rakstīt angliski. Šogad Ment Ljubljana notiek 8. Gadu un Latvija tajā piedalās 5. Reizi. Mūsu delegācijas pārstāvji atzīst, ka izvērtēt šīs dalības rezultātus var tikai pēc laika. Galvenais ir parādīt un atgādināt par sevi. Vispār jau jāsaka, ka mūsu dalības iepriekšējos festivālos ir bijušas veiksmīgas tamdēļ, kad tas ir rezultējies ar šo Baltijas fokusu. Un tas ir vairāku gadu darba rezultāts. Bet tādi ātrie rezultāti izmērāmie ir sadarbības ar festivāliem, kad grupas ir saņēmušas uzaicinājumus spēlēt festivālos. Ja ir noslēgti sadarbības līgumi, tad mēs to varam jau vērtēt ļoti ātri un pateikt, ka jā, šai dalībai ir rezultāts. Festivāls un konference Ment Ljubljana noslēgsies šo piektdienu. Un iespējams jau tuvākajos gados kāds no Latvijas mūziķiem dosies uz kādu no mūzikas festivāliem kaut kur Dienvidu Eiropā. Jānis Lācis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.